Hokejs ir pārņēmis Rīgas centrālo dzelzceļa staciju Rīgu, jo šodien, 26. augustā, sākas nu jau tradicionālais Latvijas dzelzceļa kausa izcīņas turnīrs 2014, kurā šogad piedalās Rīgas Dinamo, Minskas Dinamo, divkārtējie Gagarina kausa ieguvēji Kazaņas Akbars un Jaroslavļas Lokomotīva. Šovakar mūsu pirmie pretinieki ir tepat kaimiņi no dienvidiem, no Baltkrievijas galvaspilsētas. Minskas dienas pirmajā spēlē savā starpā tiksies Akbars ar Jaroslavļas Lokomotīvu. Sesto gadu pēc kārtas ar Latvijas dzelzceļa atbalstu norisinās šis pēdējais, visnopietnākais pārbaudes turnīrs, uzsākot jauno kontinentālās hokeja līgas sezonu. Mūsu līdzjutējiem būs izcila iespēja novērtēt Rīgas Dinamo sastāvu un gatavību jau 7. KHL sezonas priekšvakarā. Aicinām jūs visus apmeklēt Latvijas dzelzceļa kausa izcīņas spēles līdz pat 30. Augustam. Šodien, kā jau tradicionāli, galvenā trofeja Latvijas dzelzceļa kausa par pirmo vietu no centrālās dzelzceļa stācijas Rīga tiks nogādāts ar līdzjutēju atbalstu un kārtīgu fanu pūli un saucieniem uz Arēnu Rīgu. Palieciet kopā ar mums un tiekamies arēnā!